Lietuvas galvaspilsētā Viņā šodien turpinās NATO samits. Bloka līderu darba kārtībā ir daudz aktuāli jautājumi, bet priekšplānā turpmākais atbalsts Ukrainai arī Zviedrijas pievienošanās aliansē. Šobrīd esam sazvanījušies ar premjeru Krišjānu Kariņu. Labrīt! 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 Pirmā samita diena vakarā aizritējusi. Iezīmēja to būtiskāko no tā, kas samitā pieņemts vakar, un ko tas nozīmē konkrēti Latvijai? Ir vairākas lietas. Tātad pirmais būtiskais, ka šis ir pirmais samits, kur Somija kā pilnvērtīgi NATO locekli arī piedalījās, bet arī, ka mums ir skaidrs, ka Turcija atbalstīs Zviedrijas ratifikāciju un Zviedriju, tātad būs trīs otrā NATO dalība valsts. Tas, ka Somija un Zviedrija būs NATO valsts, nozīmē mūsu valsts drošībai būtisku uzlabojumu. Jo līdz šim mūsu, teiksim, apgādes ķēdes vai piegādes ķēdes arī konflikta situācijā būtu caur tā saucamo no to Suvalku šaurumu starp Lietuvu un Poliju. Tas ir mazs zemes strēmelītis, kas ir starp Kēnigsbergu un Baltkrieviju. Un, protams, tas potenciāli ļoti apdraudēts ar to, ka tagad Zviedrija un Somija abas būs, vai no viena ir otra tūlī būs NATO. Nozīmē, ka Baltijas jūra faktiski kļūst par tādu NATO iekšējo jūru, un mūsu arī iegādes apgādes ceļi ir mierīgi pār Baltijas jūrai no Gotlandas līdz Kurzemei, tur nekāds attālums nav, un ar visām pretgaisa un tā tālāk aizsardzībām to koridoru var arī ļoti nodrošināt, kā saka, visā plašumā. Tātad mēs kļūstam drošāki ar to, ka Zviedrija Somija ir. Tad arī NATO apstiprināja jaunos aizsardzības plānus, kas nozīmē tagad atjaunotas un precizētas visu komandu ķēdes. Visādi scenāriji ir paredzēti, arī elastība ir iebūvēta, kur, kā saka, militārie ģenerāļi konteksta situācija mainās, plāni arī pielāgosies. Un tagad visi alianses, tā skaitā Latvijas bruņoties spēki, varēs veikt vingrinājumus atbilstoši šiem plāniem. Tas ir militāri ārkārtīgi svarīgi, ka šis ir pieņemts. Tad arī būtisks lēmums, kad austrumu flangu aizsardzības stiprinās. Protams, mums tiešā veidā ir tagad parakstīts ar Kanādu, kā galveno NATO ietvaru valsts vadītāji Latvijā, kad viņi dubultos savu klātbūtni. Latvijā mēs ejam uz šo kaujas spējīgo brigādi. Mēs zinām, ka Itālija jau ir pieņēmusi lēmumu būtiski kāpināt savu klātbūtni Spānija arī ceļā uz to pašu. Tātad mūsu valsts konkrēti būs daudz labāk aizsargāt ar papildus ieročiem, varētu teikt, uguns spēju izvietošanu Latvijā. Tas atkal, protams, kā atturēšanas spēks darbosies. Un vispār tagad pieņem, ka šie 2% aizsardzībai, kas visiem jāizdod, tie tagad ir tā jaunā grīda. Un valsts pēc valsts ļoti būtiski, ka Vācija, kā lielāka ekonomika, arī tagad ir paziņojis, ka nākamgad viņi jau būs pie šiem 2%. Tātad no viss NATO stiprināšana, bet īpaši tieši austrumu flangā. Un arī būtis tieši austrumu flangā ir pastiprināt pret gaisa aizsardzību ar patruļām gaisa aizsardzību un, protams, zeme gaisa papildus. Tātad tas arī viss tiek stiprināts. Šīs te lietas kopā nozīmē, ka Latvija pēc šī sameta būs vēl lielākā drošībā. No visiem viedokļiem raugoties, šī mums ir ļoti laba ziņa. Jā, starp citu, tikai pašā samita priekšvakarā kļuva zināms, ka Turcija piekrīt Zviedrijas uzņemšanai NATO, un tas bija lielais nezināmais, uz kur neviens nevarēja atbildēt līdz pat tam brīdim, kā tad notikuma attīstīsies tālāk. Bet, protams, jautājums, ko Turcija iegūst pretī? Un šeit tiek runāts gan par F-16 iznīcinātājiem, ko tā varēs iegādāties, arī par iespējamo bezvīzu režīmu ar Zviedriju. Kādi tad ir Turcijas ieguvumi par šo soli? Ir jāsaprot Turcijai viens milzu ieguvums. Ja Turcija nebūtu, ja Erdogans nebūtu paziņojis, ka viņš atbalsta un viņš atbalstīs Zviedrijas pievienošanās,
tā vakardiena, kamēr visi 32 galda runā, katrs būtu savā veidā gan jau pieklājīgi, bet pateicis apmēram, ko domā par šo visu. Tā vietā viņš saņēma 31 valstu vadītāju pateicību un atbalstu un labus vārdus. Tātad viņš ir pirmkārt savu reputāciju iegūst. Kas tālāk būtu nu, tas, ko kā saka, mēģina uzminēt un tā tālāk, vai ir kaut kas vēl tur bijis iespējams. Tas šobrīd netiek tādā veidā, nu, par to nestāsta un nerunā, bet jāatceras, ka tas politiskais iegūms Turcijai arī ir būtisks. Viņa nav tagad bijis tāds aizsprost lēmumam, bet viņa bijis tā valsts, kas ir iespējojusi šo lēmumu. Un vakar arī, kad parunēja ar prezidentu Erdoganu un vienkārši no, redzot no sejas izteiksmi, viņš jūtās, kā nu, varētu teikt, ļoti labi šajā kompānijā. Viņš jūtās, ka viņš ir labu darbu izdarījis, nu, vai tur ir dramaturģija iespējams. Bet tas, jebkurā gadījumā mums nāk pa labu, jo mums ir svarīgi galvenais rezultāts. Zviedrija būs NATO, un tas Latvijas drošību būtiski stiprina. Jā, nezinām, vai tur ir dramaturģija, bet skaidrs, ka tas tāds spēcīgs signāls arī Krievijai, kas šobrīd īsteno karu. Ukrainā priekšplānā arī ir jautājums samitā par atbalstu turpmāko Ukrainai, arī par, NATO, par Ukrainas ceļu uz NATO. Nu, skaidrs termiņš nav dots. Šobrīd ar ko Ukraina var rēķināties NATO kontekstā? Nu, Ukraina var rēķināties ar to, ka visi ir vienas prātas, ka viņa vieta ir un būs NATO. Un līdz tam laikam visi ir vienas prātas, ka turpinās atbalstīt Ukrainu militāri, finansiāli, humanitāri, visos veidos, cik ilgi tas vien būs nepieciešams. Neatkarīgi no tā, kā viņiem šodien vai rītdien varbūt leicis kaujas laukā, visi saprot, ka tas ir nu, ilgstošs process un tā apņēmība ir milzīga. Bet tas spēcīgākais signāls, man liekas, Krievijai ir tas, ka pa spīti visam, jo ilgāk Krievi karo Ukrainā, jo ciešāk dūrē savākas visu NATO aliansi. Arī vakar, kad man bija iespēja arī parunāt ar Amerikas prezidentu Bidenu, ka arī viņš atzina man, ka viņa prasa pats svarīgākais ir, ka mēs visi esam absolūti vienoti šajos jautājumos. Un tad, kad 31, nu faktiski 32 valstis vienojās pa kaut ko, nekas jau ceļā stāvēt nevar. Un atbalsts Ukrainai ir. Vakarā arī prezidents Ļents mums pievienojās. Es labi zinu, kā saka, arī sekoju medijiem un ko viņš varbūt būtu izteicies un tā, bet es varu apgalvot, ka tās sarunas, kas mums bija ar viņu un vēl šodien turpināsies no pirmajā NATO-Ukrainas tagad padomes sēdē, ka tās bija ļoti pozitīvas un Zeļenskis vakar labi saprata, ka tas atbalsts tik tiešām ir un visi to arī personīgi apliecināja. Jā, mēs tieši arī vēlējāmies pajautāt, kādā īsti gaisotnē vakardienas NATO līderu vakariņas ir aizritējušas, jo atsevišķi politisko, startautisko politisko norišu apskatnieki minēja, ka nu, ļoti iespējams tur tās vakara sarunas varētu pat līdz augstiem toņiem aiziet ņemot vērā, ka Ukraina tomēr gluži to, ko tā vēlējās, nav saņēmusi. Es varu apliecināt, ka pilnīgi pretēji no tā brīža, ka mēs ieradamies prezidenta pilī un tur visi ārā no sasveicinājumies Ļenskis jau bija stied roku, runāja ar viņu. Viņš smaidīgs, viņš saprot, ka ņemot vērā visu un arī kā alianse darbojas, ka kara laikā neviena valsts jau neuzņem. Viņš ļoti labi saprot to virzienu, kurā NATO iet, un varētu teikt zināmā veidā to neizbēgamību. Un arī viņš ļoti skaidri izjūt ciešo plecu sajūtu. Atbalsts, mēs zinām, ka vakar Francija pieņēma, nu, paziņoja par lēmumu, ka viņi pieņēmus par papildus tur raķešu nogādāšanu Ukrainai. Nu, tās tālās darbības.
raķetes, ko Ukraina varēs izmantot sevis aizstāvēšanā. Un tā nebūs, tas ir viens, ko es uzreiz varu atminēties, tur vēl būs citas apņemšanās. Tātad Ukrainai ir draugs un sabiedrotais NATO, kas gaida to, ka apstākļi būs pareizi, kad Ukraina varēs arī pievienoties. Un to manā uzturē, un kā es to visu sajūtu arī viņu runājot, Ziļenskis kungs, prezidents Ziļenskis to labi saprata, un vakariņas noritēja visnotaļ ļoti labā atmosfērā, un mēs pat līdz diezgan vēlām vakaram sēdējām, runājamies ļoti, varētu teikt, ja tas vārds būtu pareizi, omulīgi un draudzīgi. Un daudziem bija līdzi vīri vai sievas, un tie visi atzīmēja, ka viņi pārsteigt, cik faktiski visi tik ļoti labi personīgā līmenī satiek. Un reizēm es tā neiedomājos, ka tā taču arī ir, jo tas ir viens no mūsu valsts lieliem stiprumiem. Tas, ka mēs esam daļa šādas ļoti spēcīgas alianses, kur mēs esam iekšā un arī varētu teikt draudzīgi ar visiem dalībniekiem, kur mēs varam runāt gan par nopietnām lietām un visi nāk pretī un arī, protams, ir tādā tīri sadzīviskā veidā, kur ir ļoti liela saskaņa. Šobrīd NATO līderi ne tikai vienoti savās darbībās, bet kā arī vakar pierāda, kad arī ļoti labi savstarpēji satiek un ļoti patīk kopā būt. Un tas, man liekas, ir nepieciešams, ja tāpat varētu aprakstīt, ir tāds patiesās jauks un gaišs komandas.